Nu, tas bija arī tāds, nu, nu, nabadzīgi. Jā, mēs taču kļuvām par čempioniem tur pagājušajā gadā. Tas vislabākais bija. Pēc pirmā perioda bija 0-1. Sacēs, mēs ieejam ģērtuvē, Džeki. Varam ar viņiem spēlēt. Nu, zinu, 0-1, jau normāli, davai cīnāmies, varam viņiem spēlēt. 0-13 beigās. Teiksim tā, nu, es viņu nenosauktu pat team player, teiksim tā. Jā, bet es, nu, es negribu stāstīt, jā, tur visu, un es negribu nomelnot cilvēku. Tad mēs sarunājām, okei, okay, es sēžos lejā Butterfly, tu man malstos, nu, one-timers, bet ja tu iemet golu, spēlē 100 eiro. Viņš teica, okei, okay, jā. Viņš divas golus iemet tajā vakarā. Esiet sveicināti hokeja podkāsta devītnieku skatītāji un klausītāji 38. epizode ar klāt, un mums atkal ir viesis šoreiz vārdsargs, divkārtējs Latvijas čempions Zemgales sastāvā. Spēlētājs vai treners, to mēs noskaidrosim, Rihards Cimermans. Čau, Rihard. Čau. Nu kā tad īsti ir? Pieteikumā tu esi, bet laukumā šodien šo sezonu es devies tikai Čempionu līgas spēlēs. Nu, Čempionu līgas. Nu, pagaid, nē. Būtu jau labi Čempionu jau OHL arī pāris spēles. No OHL arī bija, jā. Tā, lai neielēktu tajā vilcienā, neizlaktu garām. Nu, kā tad ir tur īsti? Nu, es to palabošu Čempionu līgā, mēs ļoti gribētu tiekt, jo mēs, diemžēl, neiekļuvām. Šis bija mīns viens. Kontinentālajā, jā, nospēlēju. Un tās divas spēles, kas bija Latvijas čempija, nu, tā bija kā iesildīšanās pirms kontinentālā, par cik, nu, pusgadu palielu nebija spēlējis. Nu, kā tu man prasīji, vai es esmu oficiāli beidzis karjeru? Nu, neesmu es oficiāli beidzis karjeru, laikam, nu, tomēr laukumā es esmu parādījies, un arī šobrīd trenējos ar komandu, gatavojos play-offiem. Spēlēšu, nespēlēšu, to es nevaru pateikt, bet... Jā, nu, laikam jau neesmu to karjeru beidzis. Bet tas tā spēlēšana būs atkarīga no tevis vai no trenera? Vai jau ir izlēmts vienkārši nekā teikt? Nē, nu, tā kopumā sagot par to sezonu, Marijas mums bija numuri viens vācargs, jā, pirmais vācargs. Pa lielām tā bija pirmā sezona, šī bija pirmā sezona, kad viņš ir pirmais vācargs. Iepriekšējos gadus viņš bija trešais, otrais, un es arī ar viņu individuāli runāju. Ka ir atšķirība, vai tu esi backups, ja, nospēlē tur 10 spēles sezonā, vai arī, ka tu esi pirmais vācars un tu spēlē 30 spēles sezonā. Tā ir liela atšķirība. Tad pirmais jau stabilitāte, attieksme treniņos, stabilitāte komandai ir jāredz, ka tu esi numur viens, tu esi labākais, un tas tev jāpierāda katru dienu ir. Nu, sezonas sākumā nepārliecināja mūs. Mūsu treners nepārliecināja, diemžēl, vārdsargi. Un... Nu, pieņēmām lēmumu, principā, tas nāca no kluba vadības, jau sākot ar kluba vadību ar treneriem, pieņēma lēmumu, ka, nu, davai Richard varbūt tomēr sāc gatavoties, un jā. Jo es biju pa sevi pārliecināts, es zināju, ka, nu, es vēl esmu normālā šeipā, jā, es arī trenējos, un tāpēc arī es stājos vārtos, jo vienkārši, teiksim, tā vārdsarga mūs jau nepārliecināja. Tagad jau ir cita situācija. Marijus noteikti ir pielicis, un, teikšu, tā sezonas otrā daļa ir ļoti laba. Pēc tā kontinentālā kausa, ka tu nospēlēji tīpaši jau tā spēle pret Grenobli, kam nu, budžets ir tomēr nu, pāris reizes lielāks nekā Zemgalē, un tu tajā spēlē. Jūs vinējāt tā diezgan sensacionāli, un, protams, tu atvēri 49 no 50, laikam bija statistika. Nu, darba tev tur bija daudz katrā ziņā. Nu, pēc tā kontinentālā kausa, pēc tā izbraukums Francija, tev nebija tāda sajūta, ka, nu varbūt tomēr jāatgriežos pilnu laiku vārtos? Nu, nē, tāda sajūta nebija, jo es zinu, ka es varu. Es arī gribētu, un es zinu, ka es varu, jo galā, manuprāt, pēdējā sezona vispār bija labākā manā karjerā. Mestis līga, daudz augstāks līmenis, un ja nemaldos, es biju trešajā vietā pēc atsisto metienu procentu visā līgā. Mēs abi ar Ēriku Vītolu, mēs bijām top trīniekā. Un, nu, diemžēl tas, ka paziņoja, ka mēs tas nebūs, tas gan nolaida rokas. Un es jau pateicu, es esmu teicis vairākas reizes, man vienkārši, nu, nav vairs tā motivācija braukāt uz Viļņu, uz Kauņu, uz Elektrāniem, jā, un spēlēt šīs, te, nu, teikšu atklāt, bezjēdzīgās spēles, jā, tur
vienu dienu tu tur nospēlē 12-0, vienu dienu 8-4, bet nu, nekāda bauda man tas nesniedz, ja, kā spēlētājiem. Tā kā pa lielam interesants šeit ir 8 spēles sezonā. Ja. 4 spēles pret Kurbu, 4 spēles pret Mogo. Nu, un, diemžēl, jā, man nav motivācija smagi strādāt, jo, ja es daru, tad es daru uz pilno. Arī vienalga spēle pret HS Rīgu, es gatavošos iešu pilno, bet nu, nav man tā motivācija. Grenoble, jā, protams, kontinentālais kaus, protams, play-offi, protams, tas ir interesanti. Priekš manis tas ir ļoti interesanti, jā. Bet uz pilnu atgriezties nevēlos. Bet redzējām, tavs kolēģis Ēriks Vītols devās uz Somiju meistars līgu. Tev arī bija kādi piedāvājumi? Jā, kaut kādi piedāvājumi bija, bet ne tik labi, lai pamestu Jelgavu, teiksim tā. Jo, nebija no augstākajām līgām piedāvājumi. Nu, reku, es skatos, pa pusē tev bija taisnība, jo top 3 atvairītajos metienos bija tu, Ēriks bija tieši 4. Uzreiz tev aiz muguras, jā, nu pagājušajā sezonā varbūt tiem, kas zemgalē tur mazāk sekoja līdzi, negāja ar vārdu gūšanu, bet aizsardzībā spēlēja komanda nu, tam līmenim diezgan labi, un tur abiem diviem virs 92% atvairītu metienu, bet nu, tu pieminēji tagad to, ka netika labs piedāvājums, lai brauktu, un nu, cik labam piedāvājumam vajadzēja būt, lai tu par to tā nopietni padomātu? Nu, pirmkārt, tam noteikti vajadzētu būt... Labi, es, protams, neceru uz SHL vai līgu, ja, piedāvājums, bet tām noteikti vajadzēja būt kādām top 10 līgām. Nu, teiksim tā, tur Dānija, Alpi, Magnus. Nu, bet Mestisā, ja piedāvā. Jā vai nē? Jā. Mestisā spēlēt noteikti, jā. Jo mēs redzam arī šo sezonu, tas pats Ēriks Vītols un kas tur Anžāns, jā. Ja tu esi Mestisā, tev vienmēr būs iespēja jebkurā dienā, tev var būt zvans no augšu. Visām Mestis komandām gandrīz ir sadarbības ar līgu, un cik es saprotu, līga vienkārši bez nekādiem kompromisiem var paņemt jebkuru spēlētāju no Mestis. Tur principā tāda nosacījuma ir. Tā kā, jā, ja tu spēlē Mestisā, tev var tur augšā paņemt, un tevi redz. Tā kā jā, piedāvājums man bija Polija piedāvājums. Nu, tā kā jā. Nu, bet Polijā nauda jau sola vismaz pietiekami normāli, ne? Jā, pietiekami normāli, bet klubs bija diezgan vājš. Un tur, kur Beļauskas bija, jā. Nu jā, un tā kā... Nauda nebija noticis. Nekomentējuši daudz, jā. Bet atskatoties mazliet Mestis šim ceļojumam cauri izejot vienu sezonu, tikai tas mērķis bija 3 gadi. Tas sākuma posms, atminos, arī man bija iespēja aizbraukt kopā ar jums uz Imatru. Nu, tas nu, nebija īstenībā viegli. Tas. Viens tas, ka jūs braucat spēlēt, nu kā visi jau redz tikai tos rezultātus, bet tas ceļš un patērētais spēks arī nu, dodoties uz turieni. Nu, tas paņēma diezgan daudz par tās spēka rezervas, ka sezonas beigās bija tāds, nu, reāli, ka bijāt izpumpējušies. Protams, paņem, jā. Nu, sākums arī bija nepierasts, jā. Tomēr mēs visi spēlējam Latvijas čempionātā un pa nakti vispār nekur nav jāpaliek. Jā, maksimums tas ir tur 4 stundu vai 5 stundu brauciens uz Tallinu. Jā. Tur jau to komanda ir kopā, mēs braucam, mēs guļam viesnīcā un protams, tas prasa kaut kādu enerģiju, bet no otras puses tas saliedē komandu. Mēs esam 4 dienas kopā, mēs esam nedēļu vai pat vairāk kopā, mums bija tas trakais izbraukums. Un tajā trakajā izbraukumā, ja nemaldos, bija 8 spēles izbraukumā. Un es atceros pēdējo dienu, pēdējā spēle, tas bija Kokolā. Un es zināju, ka man ir jāspēlē. Mēs atbraucam uz hāli jau 5 stundas pirms spēles. Nu, jo tur tā sanāk, ka no viesnīcas jāizrakstās jau 12, tos spēli 5. Mēs esam 5 stundas pirms spēles, es ieeju ģērbtuvē. Un man vienkārši tāds, kāpēc man šodien jāspēlē? Kaut Ēriks spēlēt? Nu, ne, tiešām tā kā... Es biju fiziski un psiholoģiski, es biju tiešām izmelts. Pēc tam tā bija 8. Spēle, jā. Un, nu, tīri, nezinu, tīri uz kaut kādām emocijām, teiksim tā, jā, nospēlēju to spēli. Un, patiesībā, mēs zaudējām to spēli tikai 1-2 papildu laikā. Tā kā labi nospēlējām un vispār tas izbraukums bija labs, bet... Bet toreiz nebija gadījumā variants, ka jūs lidosiet, bet beigās braucāt ar autobusu. Nē, mēs lidojām tikai uz pašu augšu, uz Roveņiemi.
Tur mēs lidojām atpakaļ, tāpat ar autobusu braucām. Nu, ja mums tad sanāca lejā pabraukt, vēl viens spēlē. Bet pats galvenais bija tas, kad mēs visi visu laiku bijām tonusā. Jo mēs zinājām, ja mēs iziesim uz spēli uz 90%, mums pārbrauks pāri. Tas prasīja visu laiku būt fokusā un uz katru spēli mēs gājām uz 100%. Tikai, ja mēs izejam uz 100%, ja Vācergs visu ķer, nedod Dievs Vācergam nav diena, man vai Ērikam tur visu, game over. Ja Vācergs visu ķer un visu komandu uz 100% maudz, tad mēs varējām cīnīties par punktiem. Un pa lielam, jā. Un tāpēc arī mēs pēc tam atgriezāmies pa lielam uz play-off, jau uz finālu, un tur mums nebija nekādas problēmas. Atkal, ko es teicu par to manu motivāciju, jā. Šeit, Latvijas čempionātā, nu, tu vari iziet arī pret hokeju pankiem uz 60% un visticamāk, ka tāpat tu uzvarēsi, jā. Nu, tāpēc tā ir tā lielākā atšķirība. Pagājušajā gadu visu, tu katru dienu esi tonusās, spēle no spēles. Šoreiz tā nav, ja tu spēlē tikai Latvijas čempionātā. Ja tu kļūsti, rītdien tu kļūsti par OHL Gary Bettman, tu kļūsti par OHL komisāru, tas pirmais lēmums ir lietuviešiem nākamā sezona. Mums viņus vajag, mums viņus nevajag, mums viņus vajag kaut kādā citādā formātā. Nu, ko tu domātu, ko tu lēmtu? Jo, nu, tos lietuviešus paskatoties arī tagad sezonas beigas, nu, grūti saskatīt kaut kādu pamatu, kāpēc viņi vispār šeit atrodas. Jo izskatās, ka viņiem pašiem šeit negribas atrasties. Nē, es viņus izmestu ārā. Jā, es viņus visticamāk mestu ārā. Nu, arī esam runājuši par to, nu, varbūt viņi varētu uztaisīt vienu komandu konkrēti spējīgi. Bet, nu, ja godīgi, es arī tam, man maz šaubas par to arī. Tā kā es, diemžēl, neredzu nekādu plusu līgai, neredzu nekādu jēgu. Nu, tas, kas es kā treneris arī daudzas lietas šosezonu pieņemsim esmu pamanījis, nu, tas ir, nu, pilnīgs amatierismas, kas tur notiek. Pantērām cepuri nost. Mēs jau no pirmās sezonas spēles redzējām viņus un jau runājām, ka tur ir ok. Viņi cenšas tur tādu somu hokeju spēlēt un ātri komandu diezgan. Tur viss ir ok, bet lietuviešiem, nu, pieņemsim pēdējā laikā. Gan arī katra komanda ar trim maiņām atbrauc pie mums, lietuviešu. Mēs aizbraucām, kad Arts Abols bija U20 jau čempionātā, es ar Igoru Ļebiģevu bijām treneri. Mēs aizbraucam uz Elektrāniem. Galvenais treneris aizbrauc atpūsties uz kaut kādām Maldīvu salām vai Malaiziju, kaut kur kopā ar pirmo maiņu. Viņiem nebija galvenais treneris, un viņiem nebija neko Maļauskas, pirmā maiņa vispār nebija. Es skatos, tur otrais vācergs vienkārši kaut kāds 14-gadīgs puika. Tagad pēdējā pie mums atbrauc lietuvieši ar vienu vācergu. Mums Pēteri Grombīšu šoks pagaidu drīkst vispār ar vienu vācergu atbraukt spēli. Tā ir profesionāla līga. Un visu laiku šī tāda lietas, kas, nu, amatieris ir pilnīgs. Uz soliņu viens cilvēks, treners, viens vācergs, trīs maiņas un. Bet jūs esat runājuši ar tiem treneriem vai spēlētājiem, jautājuši, kā jūs jūtaties, jo, nu, vismaz man komentējot arī, ka bija spēles pret Mogo, ka viņi zaudē 0-13. Nu, skatos, trešajā periodā viņi, nu, zaudē 0-9, viņi smaidīgi vienkārši slido, viņi, nu, izskatās tā kā, nu, zini, amatieru čempionātā, nu, tu prieku gūsti, bet šeit jau, nu, tomēr tas līmenis ir augstāks. Tieši tā, jā, es to nespēlēju. Pēdējā spēlē pret ko mēs spēlējām, pret Hockey Punks, laikam. Nē, vai es jau vairs neatceros. Nu, kāda starpība. Pēdējā mums spēle, man liekas, pret Hockey, jā, pret Hockey Punks, laikam. Mēs esam vadībā, ja nemaldos, 11-2. Viņi ņem Vācergu nost. Nu, es uzskatu, tas ir vispār, nu, tas ir kaut kāds disrespekt, jā. Mm. Tas ir tas pats, kas, ja tu esi vadībā, tur 6-0, neņem Vācergu nost, tad, nu, to nemazam nedrīkst darīt, cik es saprotu. Nu, jau, man liekas, pēc noteikumiem to nedrīkst darīt. Ja tu esi liela rezultātu vadībā, tu nevar ņemt tagad Vācergu nost un tur, nu, spēlēties. Nu, jā, un viņi pie 2-11 ņem nost Vācergu. Mēs viņiem, protams, vēl tukšos iemetam tur, nu, tā kā es to nesaprotu, kaut kā, tas ir reāli amatierisms. Tā kā pa šiem gadiem, nē, es neredzu nekādu jēgu, tā arī turnīra tabula parādi, jā. Nu, vienu uzvaru 32 spēlēs, tas, jā. Es neredzu nekādu jēgu, bet, nu, cik es saprotu, tas jau ir tā kaut kāda politika, tās ir naudas lietas, un laikam Latvijas Hokeja federācija gūst kaut kādu labumu no tā, kad mēs palīdzam tiem lietuviešiem, un bet, nu, par to es tur nerunāšu. Nav man darīšana, bet... Ja tu man prasi, jo jūs man prasat kā spēlētājiem, tad es arī varu pateikt, ko mani kolēģi domā.
Nē, mēs nevēlamies braukt uz to kauņu un uz elektrāniem un spēlēt šo haligali hokeju, teiksim tā. EHR. Mūsdienīgi, muzikāli un izklaidējoši. Tava mīļākā mūzika, podcasti, topi, mūzikas ekspertu veidotas playlistes. Vienmēr ar tevi, mājās, darbā, braucot. Jaunākie trendi mūzikā katrai gaumei. Kur internets, tur mūzika. EHR.FM. Labi, mazliet pārlicam no funkcionāru un treneru tēmas pie spēlētāju tēmas. Gribas, protams, paprasīt, nu tu esi spēlējis Latvijas izlasē. Tev ir arī bijis tas, nezinu, gods, negods, vai kā to raksturot, Rīgas Dinamo formu arī pielaikot. Un, nu, man kaut kā ļoti, ļoti spilgtā atmiņā ir palicis tas 2013. Gads, ja? Kad tu tur biji, tev 20 gadi jau tajā laikā bija. Un bija tā sezona, kad tur bija jāpiesaka jaunie spēlētāji noteikti skaits, un tad visi atrada, kā apiet tos noteikumus un pieteikt vienkārši jaunoko otro vārdsargu. Sezonas gaitā, laikam viņi saprata, ka tas ir diezgan muļķīgs punkts, un to arī beigās izmainīja, bet nu, kaut kādu pussezonu tu tur nobraukāji līdzi, lai pasēdētu uz beņķīšu 20 gados, kad vārdsargam jāspēlē. Jā. Nu, tā kā... Tagad pagājuši 11 gadi, nu, kā tu to skaties ar kādām atmiņām uz to ceļojumu un sēdēšanas soliņu pussezonas garumā? Jā, nu, pareizi pateici, spēlējis es neesmu spēlējis Dinamo Rīgā, bet to kreklu pielaikojis esmu. Un ja nemaldos, kaut kādas 30 pāris spēles nosēdēja kā otrais vārdsargs uz benču. Un ne sekundi arī neizgāja laukumā. Nu... Jā, liels mīnus, ka es nespēlēju, protams, bet no otras puses nebija tā, ka galīgi nespēlēju, jo HK Rīgā es tur ik pa laikam spēlēju. Un pēc tam jau otrajā sezonas pusē es tur pilnvērtīgi spēlēju HK Rīgā, un tad beigās sezona vispār bija diezgan labi izvērtusies, jo mēs tur tikām tālu arī play-offs MHL-ā, zaudējām Krasnī armiju. Bet nu, tas tā pirmā sezonas puse, kad es biju ar Dinamo, nu, bija ļoti labi treniņi pirmkārt. Tas bija tāds, jo es visu laiku papildus strādāju. Es gāju pirmais uz ledus, komanda jau aiziet jau ēst pusdienas pirms spēles dienā. Jā, un es vēl esmu uz ledus. Es atceros, arēnā Rīga tā vienmēr bija pirms spēles treniņš no rīta ir. Un komanda jau augšā, tur tie optibet bārā ēd pusdienas, es vēl esmu vārtos un tad tur mauc. Jā. Tā kā, nu vismaz ļoti daudz bija tika strādāts, pieņemsim tā, jā, un uz ledus. Atceros, viņasim Ņižvīs arī tad bija tāds jau piektās maiņas spēlētājs, jau vecums, jau tā viņam bija pēdējā sezona. Bieži Ņižvīs arī palika pēdējais un Bulīši pret mani visu laiku mētāji. Paldies viņam, es super uztrenēju savu pacietību un tieši spēli Bulīšos. Jā, nu, jo paši zinat, viņš ir liekas, viens no visu laiku labākajiem Bulīšu meistariem Latvijas izlasē. Protams, Sandis Ozoliņš, tas ir uzreiz, ko es varu par to sezonu pateikt, tas ir Sandis Ozoliņš. Esmu pateicīgs, ka man bija iespēja būt ar viņu vienā komandā un redzēt, pieredzēt, kādam ir jābūt īstam kapteinim. Tā kā, nu, es uzskatu, labāks kapteins par viņu, nu, nevar būt. Tās runas ģērtoja tieši arī? Nu, viss attieksme, komunikācija, jā, un viņam, nu, tur Stanley Kaus ieguvējis, tur NHL, nu, leģenda, jā, un es domāju, ko es tur jaunais. Viņš pie manis ļoti bieži nāca klāt, nu, dzīmi, kā te viet, nu, kas tur Twitterī, kas tur Instagramā, nu, viņš, nu, tiešām super cilvēks tur. Es domāju, viņš man vispār nerunās, bet ļoti komunikācija ar spēlētājiem jaunajiem, vecajiem. Viņš spēja visu to apvienot, saliedēt un komandas pasākumu tur vakariņas, viņš tur uzsauc visiem un protams arī tā ģērbtuvē, jā, ja viņš saprot, ka kaut kas nav, ka, nu, nespēlējam uz 100%, viņš arī to pateiks, un viņš to pateiks sejā. Nevis tur caur kaut kādiem izpušķotiem vārdiem, bet viņš pateiks arī sejā, tu nespēlē kārtīgi, viņš arī tev to pateiks. Ja viņš pats nespēlē, viņš arī pateiks, bet ja es ar šodien neesmu iekšā, bet jā, tā kā protams, arī tur Hosa bija, jā. Arī tas pats palikām pēc treniņiem. Palikām pēc treniņiem, viņš to savu one-timer trenēja. Jā, un te, es skatījos nesen kaut arī interviju Ozoliņam, un viņam vaicāja, vai tā ir taisnība, ka Hosa maksāja vārdsargiem.
Un Ozoliņš teica, kur viņš īsti nezina, jā vai nē, bet es varbūt teicu, ka jā, tā bija, jo tas bija tieši tajā sezonā. Cik gāja un kādas bija tās kaudzes kategorijās dalījās? Cik nē, tas nebija viss, nē, tas nebija, ja godīgi, tas bija viens izbraukums. Mēs bijām, man liekas, Sibiri, arī pirms spēles treniņš no rīta. Un viņš parasti no tā savu punktu tur meta, jā, no apļa augšas, tur, jā, nu okei, okay, tur es stāvu viskārtībā. Tad viņš izdomāja, nē, davai es stāvēšu uz ūsām. Nu, uz ūsiņām, nu, tas ir, saprot, 3 metri no manas. Un vari lūdzu nosēsties uz ceļiem. Nu, tad bija Ankipans treneris, tā kā asistents, kurš ar paliku. Es teicu, nu, nē, vecīt, nu, nu, come on, no ūsām, no 3 metri attāli mēs vēl sēžu uz ceļiem, un viņš man tagad šaus šitien te. Armijā tad varētu par sapieri iet pēc tam strādāt. Jā. Un tad mēs sarunājām. Okei. Okay. Es sēžos lejā Butterflyā, tu man malstos, nu, one-timers, bet ja tu iemet golu, spēlē 100 eiro. Viņš teica, okei, okay, jā. Viņš 2 golus iemet tajā vakarā. Tā kā, jā, 2 satiks nopelnīja. Tā kā bija tāds atgadījums ar Hosi, jā. Bet galvenais bija tie treniņi. Nu, es redzēju, kas vispār ir profesionāls hokejs. Es varēju mācīties no tā paša Telkvista, vienkārši arī, manuprāt, visu laiku labākais Dinamo Rīgas Vācergs. Es daudz ieguvu no tiem pieredzējušajiem spēlētājiem un treniņu, tā kā, jā, daudz ko ieguvu. Mēs tagad varam pārgāst brožu stereotipu par to, ka Dinamo neko nedeva, bet kā redzam, ka tomēr spēlētājiem un Latvijas hokejistiem deva. Nu, es atļautu tos pastrīdēties, bet nē, nu pastrīdēšos. Kā, nu, tie vēl bija vecie labie gadi, es teikšu. Nu, man liekas, tas bija pēdējais gads, kad mēs vēl play-offs palīstījām. Nu, tas bija, jā, tas pēdējais play-off gads. Tagad pēdējie gadi. Pēdējā sezonas vispār, nu, tās var norakstīt, bet nu, 30 spēles uz soļiem bija kaut kāds brīdis, kad nu, treners teica, klau, nu, gatavojies, to būs jāiet varu tārtos. Nu, nē, es atceros, ka man jau vasarā pēc nometnes pateica, to es ar mums, viss, gatavojies, gaida savu iespēju, nu, visticamāk, ka tāda būs. Jā, bija moments, nu, bija vairāk kādu momentu, nu, piņasim, zin, tur pirmais periods, mēs jau trīnīt esam ielēduši, nu, kaut kas, zin, parasti jau, ja pirmajā periodā trīnīt ielēžu, maši maina Vācarga, bija tādi momenti, protams, bet nē, neielika. Viens spildākais moments bija arēnā Rīga pret Viķes, esam 6-1 vadībā, paliek 1 minūte līdz beigām. Un es redzu Telijs, Mikēls Telkvists rāda, Es ņemtu, ko es, tā kā viņš saka, jā, nu vai nāc vārtos. Es to, okei, okay, es tā skatos uz treneriem, un Telijs arī rāda, nu, davai, ieliekat viņu. Nu, 1 minūte palikusi, 6-1 rezultāts. Un es skatījos, es skatos uz Ābols, Ābols arī Gnačevs, tur kaut ko sačukstās. Nē. Un tad es atceros tieši iemetiens mūsu zonā, tā DD piespēle, un tāds metiens lavenītē no zilās. Un es saprotu, es varēju noķert, es mēs to vienu metienu zot izgaist. Bet nē, neizlaid. Interesanti vispār, ka jo tagad vispār es ar Ābols kopā strādāju, bet es viņam īstenībā neesmu pat pajautājis. Tad būs jautājums. Es viņam varētu pajautāt, bet nē, es pilnībā saprotu viņu, tas ir cits līmenis un tā ir nauda, tur tev ir katrā spēlē jāprāda pēc iespējas labākais rezultāts un tur nevar dot kaut kādas dāvanas iespējas jaunajiem. Tā kā jā. Bet nu, tu pieminēji to, ka tu redzēji šajā sezonā, ko nozīmē profesionāls hokejists? Kurš no tiem visiem komanda pietiekam plaša, kurš tev atstāja tādu paliekošu iespēju, no kura bija tā, ka nu, no šī var mācīties darba etika, ka viņš ir visu dar kārtīgi, pirmais pa durvīm, pēdējais pa durvīm ārā. No tev palika atmiņā, jā, kāds spēlētājs, kurš kā tiešām kā piemērs? Labs jautājums. Bet, nu, ja nemaldos, Soča bija viens no tiem, kas noteikti ierodas pirmais un pēdējais aiziet. Nu, labi, Sānis tas start, tur jau viņš jau mazāk trenējās tajos laikos, bet, nu, nē, es tev nepateikšu, kad spilktu baigāko profesionāli, bet, nu, daudz bija. Katrā ziņā visi kaut ko, nu, gandrīz visi kaut ko darīja un papildus strādāja, tā kā, es saku, tas pats pēc treniņiem, nu, Ņiži visi paliek un metos bulīši, nu, viņam jau cik ar 40 gadu, nu, viņš met, nu, Hosam jau var jau pāri 30. Nu, bet viņš katru dienu to one timer trenē, nu katru dienu. Nu, diemžēl, mums, piemēram, HK Zemgulē, ja arī beidz treniņš, mums tur ir 15 minūtes brīvu laika. Nu, diemžēl, one timer neviens netrenē. Nu, Ahose trenē, mūsējā jaunie netrenē, diemžēl, tā kā.
Bet to es arī to sāku jaunajiem un cenšos tagad arī nodot. Nu, Džeki, nu, esi tu centrs paliekts, patrenē tos iemetienus. Nu, liek tev one-timer, nu, liek tev, ja pieņemsim, vairākumā treners uz to one-timer, ja? Nu, tad patrenē to one-timer. Pat tajos laikos, nu, Hose jau arī, nu, viņš prāta mest, viņš joprojām viņu trenē, droši vien tāpēc viņš arī prāta mest, bet nu, nebija jau tā, ka tur uz ledus bija 15 cilvēku trenēt, nu, tāpēc Hose tur bija, jo viņš arī pēc tam, tādēļ viņš arī pēc tam varēja iemest. Nu, nu, latviešu spēlētājs tur, nu, tā godīgi sakot, tā pati no 10 gadus atpakaļ bildi, nu, Hose ar to savu smago nūju, kur viņš svarus lika apakšā, lai būtu vēl jaudīgāk. Viņš tur īpats bija pietiņas, vai ne, klāt? Nu, bija viss kaut kas, jā, viņš kaut ko tur tina. Ne, Hose bija arī ļoti, nu, viņš bija super arī profesionāls, un viņam baigā rutīna tur bija tur garā. Viņam katru spēli jātina tas, viņš vēl lēns rūlē augšā uz tajai nūjai uztina. Tur dzērieni, pepsi viņam obligāti tur vajag. Tur, viss kaut kas tur bija. Nu, interesanti bija skatīties, un tu saproti, ka tie profesionāli, viņi NHL spēlējuši, viņi jau zina to savu daily rutīnu, jā, kas viņiem ir jāizpild pirms spēles, un viņi pie tā pieturās. Un... Tā kā, jā, nu, bija interesanti. Tā. Dinamo, jā, tie play-offi, pēdējie play-offi, un viņi sākās vienā pilsētā, sākās Ukrainā, Doņeckā, un beidzās viņi jau Bratislavā, jo Doņeckā jau vairs nevarēja spēlēt, un tur pēc tam arī pēc tās sērijas zaudējuma arī Nu, tika tā runāts, ka Telkvists arī tā dēļ arī bija tāds nestabilāks vārtos. Un, nu, to tēmu man gribas savā kopā, jo es nezinu, vai tu biji pirmais, bet tu biji noteikti viens no pirmajiem Latvijas līgā spēlētājiem, latviešu hokejistiem, kam uz ķivers parādījās Ukrainas tā kā uzlīmīti. Un, nu, pastāst, kā tu izlēmi, kāpēc tu izlēmi, jo nu, lielākajai daļai jau tāpat nebija un nebūs nekad tādas uzlīmītas. Tieši par to ķiveru un uzlīmīti, jā. Jā, nu kādēļ tu tā izlēmi, ka tev tas ir vajadzīgs? Nu, pirmkārt, es uzskatu, ka man ir diezgan liels sakars ar Ukrainu, arī manas karjeras laikā ir bijis. Sāksim to, ka bērnībā es braucu uz Ukrainu, spēlēju turnīros. Man ļoti patika Kijeva, nu ļoti skaista pilsēta Kijeva. Mēs arī pēdējos gadus, kad vēl bija Valērijas Kuļibab, mums treners, mēs divus gadus braucām uz Donbas kausu. Mēs vinējām Donbas kausu. Tas bija vispār, nu, vau, ja godīgi. Nu, mēs galīgi nebijām favorīti, jūs arī saprotat, Donbas, tas ap, tā kā Grenoble apmēram, ja, pēc budžeta. Un mēs vinējām Donbas kausu un ļoti patīkams atmiņas, un kā mūs tur uzņēma, vispār, cik tur sirsnīgi cilvēki tajā Donbasā bija. Un, jā, divus gadus mēs bijām Donbas kausā. Principā, man labākais draugs arī spēlēja Zemgalē, Arķoms Ogorodņikovs. Viņš vispār arī ir Ukrainis, nu, palielam viņam māte ir ukrainieta. Un viņam arī saiknes ar Ukrainu, un tad sākās karš, jā, es pieņemsim, zinu, tam pašam manam labākajam draugam, tur Kharkivā, tur, kur viss trakāk arī, nu, bija, viņam tur vecvecāki joprojām bija. Es teicu, kā viņiem iet, nu, viņš saka, pa dienu bērndārzā pagrabā slēpjās, nu, tad, vai kaut kādā, ne, šujmašīnas kaut kādā tur rūpnīcā, tur pagrabā slēpjās, un, nu, un tad, pat, un tad, Vienreiz dienā aizskrien uz dzīvokli uztaisīt ēst un tad atpakaļ. Nu, tā kā, jā, man diezgan liels sakars bija vienkārši, jo es tur biju spēlējis, man tā valsts patika. Man vecāki katru gadu uz Karpatiem brauc slēpot. Man mazā māsiņa arī, tā kā, nu, teiksim tā, man ļoti mīļa valsts un man draugi, ģimene arī ir bijuši tur un tāpēc, jā, ļoti pārdzīvoju un Un, teiksim tā, aizlūdzu, lai viss ir kārtībā, un tāpēc arī es uzskatu, es to uzlīmīt. Es viņus, protams, atbalstu, un jā. Jā, Donbasam tajā laikā bija jauna hāla uzcelta. To uzspridzināja, pārcēlās uz citu hālu. Jā, to uzspridzināja. Un mans, vispār mans, teiksim tā, mans visu laiku mīļākais treners no bērnības, jau mans vārtsarga treners no bērnības, Vladimirs Polkoņikovs, Viņš man arī ielika visus pamatus vispār, un viņš tur strādāja. Viņš bija Donbasā galvenais, principā, vecāka treners visā Donbasas sistēmā. Bērniem arī tur KHL, un viņš tur bija milzīgi darbu ieguldījis. Es viņu uzaicināju savu vecāku nometni Jelgavā, un viņš man parādīja lietas, inventāru, ko viņš pats bija uzmeistarojis priekš vecāka treniņiem. Jā, nu, tur visādi tur skrīni, tur visādi, nu, ļoti daudz kas. Un viņš milzīgi darbu tur bija ieguldījis, un jā, tā visu nodedzināja.
to vienkārši visu nodedzināja, un viņam nācās bēgt prom no turienes, un palielam cilvēks arī palika bez darbu. Nu, tā kā, jā, diezgan traki. Patinot arī to mazliet filmu atpakaļ, pēc tā Dinamo posma, to sanāca, tas, nu, tā diezgan liela nezina, laikam bija tev, kur tu spēlēs, kur nespēlēs, ja pareizi atminos braucīju arī uz trajotiem uz ECHL, ja? Nē, tas bija trakākais posms vispār. Pēc, nē, es to pat paskaidrošu, kāpēc tur ir. Jā, Elite Prospektā tur varbūt būs kaut kas East Coast. Tas bija visgrūtākais posms, līgums beidzās nekā nav. Man bija kaut kādi 4 vai 5 aģenti. Nu, es vienkārši no čomiem... Katrā no kontinentā pa savam, jā. Nu, man bija vācietis slovāks, soms, latvietis un, man liekas, vēl kaut kāds norvēģis bija, jā. Viens bija latvietis pārējā ārzemnieki. Palielam neviens neko neatrada. Neviens neko normāli neatrada. Un, nu, domas, ja godīgi bija vispār, nu, ka kaut kas jāsāk darīt. Es pat sāku savu sveču biznesu, savu, nu, biznesu. Jā, es lēju sveces, es reāli lēju sveces un ar to kaut kādu naudiņu sāku pelnīt. Sanāca arī, ja? Nu, minimāli, bet tas tāds arī biznesa, teiksim, tā uz 18. novembri un Ziemassvētkiem, tad ir kaut kāda pēļņa pārējais tā. Neviens neko neatrada un bija tāds slovāks aģents, jā, kurš tur visu kaut ko man sasolīja, īstkaustā viņš man tā kā trajauts sasolīja, bet man viņam vajadzēja aizsūtīt naudiņu par lidmašīnas biļetēm, es viņam aizsūtīju naudiņu un ar to arī viss beidzās. Jā, diemžēl naudas atpakaļ nedabūju, jo viņš man neatbildēja, ignorēja tur, un tādā garā. Tā kā apkrāpa man arī, jā, ne, tas bija vispār baigi traki. Es individuāli, protams, trenējos pie sports luks, nu, tur pie amatieriem un gāju ledus. Bet pa lielām man likās, nu, ka viss tuliņi beigsies viss. Un, nu, jā, tad es aizbraucu. Es pat Valmierā sāku spēlēt. Nu, jā, man tur čomu spēlē. Valmier, es atceros, ka tu atbrauc, tad vispār bija šoks. Visu. Jā, tu tā kā, nu, liekas, tikko bija HK Rīga, Dinamo Rīga, tu tagad esi vienkārši Latvijas otrajā līgā hokeja klubs Valmiera. Un man maksā tur 50 eiras par to, ka es turien atbraucu. Nu, jā, es biju reāli, nu... Bija tāds līmenis, ka viss, nu, bēdīgi, jā. Tā, bet tāda bija realitāte, ar ko daudz čaļi saskārās. It kā viss kārtībā, HK Rīga, kāds vēl Dinamo uzspēlē, beidzas līgums, tu nevienam palielam neesi vajadzīgs. Un tad jau bija aizbrauc uz Liepāju, tur normāli nospēlēja vēl, un tad jau vasarā pāicināja uz Jelgavu. Bet, jā, nu, un ja tanī brīdī, piemēram, kad es biju Valmierā, ja tanī brīdī kāds pajautātu, vai, nu, pateikt, kad, piemēram, es debitējuši Latvijas izlasē no turienes, jā. Nu, es noteikti neticētu, bet, nu, redz, kā es turpināju strādāt, es nepadevos un pat savu to Latvijas hokeju, Latvijas līgu, nu, debitēju vismaz tajā izlasē to kraklu uzvilku. Spēlējot Valmierā, domāju beigt karjeru? Nu, nē, nu, nedomāju es beigt. Es, nu, es zināju, ka es varu un es gribu, bet ļoti slikts stāvoklis bija, jā. Tā situācija bija ļoti slikta. Bet kāpēc sveces? Nu, nevar cilvēks no ielas izdomāt, davai es taisīšu sveču biznesu. Lotāram, man liekas, tas nesanāk. Nē, man netika... es arī es domāju, ka svecēm īstumā tas ir no ofisa iespaidojoties no dženas. Īsumā sagot... Īsumā sakot, man labākajam čomam draugam māsai bija sveču biznes, bet viņa tā kā aizslēdza to biznesu, jo pārvācās projām uz Norvēģi dzīvot un palika daudz sveces. Mēs ar to čomu vienkārši ņēmām tās sveces, braucām pa tirdziņiem, nu, kaut kādiem, un tirgojām viņus. Nu, kaut kādu naudiņu nopelnījām ar tām svecēm. Un tad es izdomāju, bet tās bija parafīnas sveces. Nu, parafīnas diezgan kaitīts, tā ir nafta. Un es izdomāju, ka varētu ekoloģiski tīrs svecis taisīt. Nu, tas ir reiz vērtīgāks produkts, labāk naudu var pārdot. Un, nu, jā, un tad, kad bija šī situācija, ka man nebija kur spēlēt, es sapratu, kaut kas ir jāsāk darīt, un tad es atceros par tām svecēm, jau davai es taisīšu ekoloģiski tīrs svecis. Tā kā, jā, es zināju, ka ar to var nopelnīt, bet, nu, ir jādara. Par to izlasi, tu pieminēji, nu, no Valmieras uz izlasi. Es tā skatos, federācijas mājaslapā 6 spēles tev ir izlases krēklā bijušas. Nu, tas tu arī sākumā teici, ka, nu, es esmu spēlējis izlasē. Nu, es jau tā gluži neteiku, ka, nu, ot Krišjāns Redlis, tad bija, nu, viņš ir spēlējis izlasē, ja tur cik čempionāti. Bet, nu, es teikšu tā, nu, es esmu, jā, debitējis, es esmu, uzspēlējis, es esmu, jā, baigi jau tā, ka spēlējis, neesmu. Bet... Varētu būt, ka 6 spēles, jā. Te bija pārbaudes turnīri, tie visi bija pārbaudes turnīri. Visi bija ar Bobu Hartliju. Jā, visi bija Bobu Hartliju laikā. Un tas, ja godīgi, bija tāds arī wow.
Jo pirms Boba es vispār neatceros, ka kāds tiktu vispār ņemts no Latvijas virslīgas. Nu, vispār neatceros. Atnāca Bobs un viņam uzreiz bija tāds. Evo, kāpēc mums jāmaksā tam, lai tas brauc, nu, tur nezinu, no Vācijas, no Čehijas, ja mēs tāpat zinām, ka viņš būs izlasē. Kāpēc mēs, nu, nedodam iespēju tev vietējiem un... Jā, Bobs bija tas pirmais, kurš reāli deva iespēju virslīgas čaļiem un mēs labi spēlējām. Es atceros, mēs uz Baltkrieviju aizbraucām. Mūsu sastāvā bija nemaldos kaut kādi 8 virslīgas džeki. Vārtsargi bijām mēs ar Auziņu, abi virslīgas džeki. Mēs vinnējām to turnīru. Nu, tā kā, un arī mans debijas turnīrs Francijā, kur man bija debija pret Slovenijas izlasi, arī bija džeki no virslīgas, atceros, un mēs vinnējām. Mēs vinnējām turnīru, jā, visas trīs spēles. Tā kā. Un ļoti labi, ka mēs vinnējām. Jo es te dzirdēju nesen, liekas, arī jūs te runājāt, diskusija bija par krēkliem izlases. Nu, ka džeki nevar dabūt krēklus, jā, nospēlē čempu un nevar krēklu dabūt. Tad ļoti labi man paveicās, ka, kad es debitēju izlasē, mēs to turnīru uzvarējām, visas trīs spēles. Un ienāca pēc turnīra, ja nemaldos, Viesturs ģērbtuvē ar Kalvīti. Un pateica, džeki, labs darbs par to, ka jūs uzvarējāt šo turnīru, jūs varat paturēt krēklu. Nu, un tā kā man vismaz tas izlases krēklis ir mājās, tāpēc tas bija baigi forši, jā. Dinamo krēklis ir? Jā, Dinamo krēklis ir. Dinamo gan tu pēc sezonas. Ņem visu? Jā, krēklis ņem un es arī palūdzu visiem visi parakstījušies. Tā kā man ir mājās Dinamo krēklis ar visus komandas parakstiem, jā. Tev bija kaut kāds variants atmiņā man stāv arī kaut kad pēc tā Dinamo posma aizbraukt uz Kazahstānu. Es atceros, ka baigi neviens nepalīdzēja, jo arī es atceros Dinamo, kad es slēdzu līgumu. Nu, mēs tur visi jaunie slēdzām tos līgumus, ja mums teica, ka nu, neuztraucaties, beigsies jums tas līgums, mēs jums palīdzēsim. Nu, palīdzēsim kaut kur iekārtoties. Jā, vienu gadu tā bija. Mums bija sadarbība, Dinamo bija sadarbība ar to Mestis klubu. Jā, kur man liekas, Kuzmenkovs spēlē vai ne? Jā, tur bija daudz, tur bija, jā. Mm. Un vot vienu gadu bija, jā, kad reāli, vot jo nu bija grūti no tā HK Rīgas uz Dinamo pārlikto līmeni, un tad bija vot vienu gadu tas Mestis, kur viņus tur vairākus latviešus sūtīja. Bet pa lielam, jā, man beidzās līgums, man neviens neko nepateica, tā man pat nepateica, nepaldies, nu neko, jā. Un starp citu, Ģirds Ankipāns bija vienīgais, kurš man kaut ko vispār palīdzēja, kurš bija no Dinamo, jo viņš man pazvanīja, man liekas, vasarā, un viņš man piedāvāja aizbraukt uz trajautiem, uz Kazahstānas klubu. Un es aizbraucu to vasaras, nu, teiksim, tās vasaras nometni pie viņiem aizbraucu, bet jā, kaut arī es labi tur parādīju sevi, jo es atceros arī draudzības spēle bija, un es labi nospēlēju, paņēmu jučeru un paņēmu kaut kādu citu ārzemnieku, un pateicu, ka es esmu pa jaunu. Es reāli pārbaudes spēles nospēlēju labāk, bet jā, nu, jučeram jau bija pie 30, tam Slovākam bija kaut pieredze, un es biju pa jaunu, man neņēmu nekur. Tā kā tas bija vienīgais variants ar Kazahstānu, jā, bet ja godīgi arī bija no aģenta kaut kādi piedāvājumi, tur Baltkrievijas, kaut kāds Kazahstāns bija. Bet, teiksim tā, es izbraukāju tos gadus 3-4 par to visu Krieviju ar HK Rīgu. Nu, godīgi sakot, pietika. Nu, es vairs negribēju, jā, visi tie ceļi, braukāšanas, tās, nu, kratīšanās, tās, vispār tie apstākļi, visi. Es gribēju kaut kur šeit rietumos, nevis tur. 93. Gads, tavs gads, mans gads, Lotārs pastāv pie ratiem. Nu, man vienmēr ir palikusi tāda doma, ka tas tāds klusais gads Latvijas hokejā ir bijis. Nu, tagad varbūt tie vēlie ziedi ir, jā, Marenis Andersons arī tagad medaļu dabūja Sīksna Kazahstānā. Bet, nu, ilgus laiks man likās tiešām, nu, tur apkārt ir tur 92. 94. Ir klusais, jā, es pilnībā piekrītu. Jo es arī atceros, es biju 18 izlasē, 20 izlasē. Un tajās izlasēs, kurās es biju, mēs 93. bijām vismazāk. Jā. Pat arī U20, 92. gada arī bija vispār klusē. 92. 93. pa lielam nebija. 94. 95. te jau visi bija. Kalgarī mēs bijām U20 čempī. Es ar Gudi bijām. Elvis vēl bija. Nu, reiķin tātad Gudis 92. gads. Komanda lielākā daļa bija tur vispār 94. Girgensons, Jeff Pālovs, tur Robis Lībsbergs, tā kā 93. Brugers droši vien. No Vācargiem vispār es vienīgais 93. gads. Un vēl bija tāds Vadims Miščuks. Liepājā spēlē. Jā, bet pa lielam es varu teikt tāds vienīgais, nu, kurš kādu līmeni sasniedz. Nu, vēl kā Kārlis Zakrevskis arī pa lielam. Es Kārlis Zakrevskis, jā, nu, kurš vismaz virslīgā zina. Bet tie bija, es pilnībā piekrītu, tie bija klusie gadi.
92. 93. Jā. Bet Calgary gadījumā tas nebija tas čempionāts, kur Girgensons kā lokomotīvu nonesa to ASV hokejs, vai kur, kurš bija? Es, vai te Girgensons, vai es zinu, Arturs, man liekas, Arturs Salī bija tāds. Viņš, Salī liekas, arī, bet Girgensonu bija vēl tāda bilde arī jā. Reāli, kur viņš ir resti nonesa. Bet, man varbūt, arī, man liekas, Saļonijas, es negribu melot, bet Kučerovu vai kādu tā sagaidīja, mēs gan tiem krējiem zaudījām 0-13, man liekas. Bet viņš tur vienu tā sagaidīja, kad, man liekas, rokas salauz, jā. Jā. Vienam iedeva rītīgi iekšās. Nu jā, nu galvenais jau tomēr nav rezultāts, galvenais jau tur sulīgi spēja nu, paņēmieni. Nu tādā man, vecumā, nu tas ir vispār Čēms bija, tā viena spēle bija izgāšanās katastrofa, bet vispār bija ļoti labs, normāls Čēms. Mēs arī palikām, saglabājām vietu elitē. Nu tur jā, tur bija Kučerovs, Kuznicovs, tur, nu, tur bija tāds sastāvs, kad, nu jā, sameta mums. Bet vislabākais bija. Pēc pirmā perioda bija 0-1. Tas mēs ieejam ģērtu vai Džeki. Varam ar viņiem spēlēt. Nu 0-1, jau normāli, davai cīnamies, varam viņiem spēlēt. 0-13. To es atceros labi, jā. Klau, bet Elvis, U20 izlasē, viņš jau tad bija tāds... Nu, saka, vārdsargi ir dīvaini, bet Elvis tāpat starp vārdsargiem arī. Nu, tāds... Man patīk personīgi, es visu laiku to esmu teicis, man patīk tie... Citādāk, jo man liekas interesantāk. Bet no komandā ievesties, man šeit tādā kolektīvā ievesties tādiem cilvēkiem ir, nu, mēdz būt problēmas, būsim godīgi. Es viņu vispār pazīstu jau no bērnības, jo mēs spēlējām jau kopā no kaut kā 12 gadu vecuma. Viņš bija kopā ar mani profā. Mums bija tāds, bija aizbergs visu laiku, tad pēc aizberga bija profs. Oranžie cimdi. Jā, oranžie cimdi. Smagākās formas. Tā kā, kad man bija 12, 13, 14 gadi, tā kāds 3 gadus mēs kopā ar Elu nospēlējām. Un, nu, jau tad, nu, bija tur problēmas viņam ar uzvedību un tā, bet, nu, labi, es skaļi neko tur, nu, nestāstīšu, bet, nu, bija viņš interesants cilvēks, viņš ir bijis interesants cilvēks vienmēr, un ir bijuši atgadījumi tur arī 18, 20 čempions. Teiksim tā, nu, es viņu nenosauktu pat team player, teiksim tā. Jā, bet es, nu, es negribu stāstīt, jā, tur visu, un es negribu nomelnot cilvēku, bet, jā, es piekrītu, un tāds, kāds viņš arī bija bērnībā, jaunībā, tas viss nāk ārā arī tagad, un tur, nu, kāds tu esi, tāds tu esi, jā, tā kā mani personīgi nepārsteidz viss šitas, kas ar viņu notiek, un tie viņa izteikumi, jo es viņu pazīstu no bērnības, un es zinu, ka viņš tāds ir. Tā kā, nu... Bet toreiz jau varēja redzēt, kad būs zvaigzni? Nē, tad nē. Es biju pirmais vācargs, viņš bija tur otrais vispār vācargs, un viņš vispār maz tika spēlēt, un tādī vecumā viņš aizbrauca uz Šveici. Jā, viņš aizbrauca uz Šveici, pēc 3 gadiem atbrauca uz 18 izlases, izaudzis jau super ātris, nu, viņu Šveicē, viņu, jā, izveidoja Šveicē, tā kā... Uztrenēja. Bet tad, kad viņš šo 18 atbrauc, nu, tad tu saprati, ka te ir kaut kāds potenciāls? Vai arī tajā brīdī? Viņam? Jā. Nē, jo. Mēs arī bijām... Labi, es neko nestāstīšu. nu, ir lietas, ko nevar. Nu, ir lietas, ko es nevaru stāstīt. Un. Bet tajā čempionā, jā, es ar Elvi arī bijām. U18. Jā, mēs abi nospēlējām pa divām spēlēm. Viņš dabūja labāko vācargu, es dabūju most valuable player, jā. Es dabūju MVP komandas, tā kā. Mm. Un es atceros, viņš dusmojās ļoti, jo viņam kā labākajam vācargam iedeva vienkārši tādu kausiņu. A man kā vērtīgākajam spēlētājiem iedeva tisot pulksteni. Nu, tā viņš baigi dusmojās šitā, jā. Vēl ir pulkstens, mājās. Jā, tisot pulkstens. Godu vietās tā, jā. Protams, tādas, tas arī jāpaglabā. Starp citu par ķiverēm, nu, ja mēs runājam par LVL, ļoti daudz simpātisks ķivers. Kā tev ir bijis vispār ar ķiverēm? Tu esi tā pievērsies, nu, vai gribējis kādus simpātiskus zīmējumus, vai tu pats dizainējis, vai tas nav īsti? Nu, ir gribējies, bet tas ir finanses atkal. Nu, esi tu NHL, protams, tu. Uz katru mēnesi var jaunu ķiveri, jā, uzkrāsot kaut kāds tur, nezinu, klasiskā spēle vai kaut kas tur uzreiz, labdarības spēle uzreiz jaunu ķiveri uzkrāsot. Nu, protams, vienmēr man ir bijis tāds sapnis, jā, nokrāsot ķiveri, bet, nu, diemžēl, tā kā nav sanācis tā līdzekļi un tā. Nu, pēdējos gados, jā, mēs jau paši, mēs arī paši, mēs tur, es pieņemsim, pagājušajā gadā arī Eriks Vītols, mēs paši jau domājam dizainus, bet mēs aplīmējam.
sapratām, ka diezgan ļoti ok variants, izskatās labi un piecreiz lētāk, nezinu, ļoti, ļoti daudz lētāk tas ir, jā, tā kā, un turās tā uzlīm, jo galā mēs sapratām, mašiņas taču arī aplīmē. Nu, tur močus arī, jā, motokrosa aplīmē, un nekas jau nenoteikti tām uzlīmēm, tā kā, jā, mēs aplīmējām ķiveres, pagājušajā sezonā šo zonu Riku Marjusam nolīmējam, Lukasam nolīmējam, un turās viss labi, ripa strāpa, bet nekas nenoteikti, tā kā ļoti labs variants aplīmēt. Cik es dzirdēju arī izlasē, uz, arī, jā, ir aplīmēts ķiveres vārtsargiem, un pat cik es tagad arī, tā kā, nu, sāku trenēties, es arī, jā, pirms pāris dienām noplēsu visu nost un iedevu arī uz aplīmēšanu ķiveru, tā kā būs man kaut kāda. Kaut kas jauns būs ķiveres man. Bet no vārtsarga formas, kas būtu tā lieta, kur būtu vairāk jāapdrošina, respektīvi, kur vairāk plīst? Nu, teiksim tā, nu, tev pašam vai jātais labāk būtu apdrošināt, un tad tev vienkārši... Jā, var vispār formu apdrošināt, viņa jau ka nevar. Nu, paprasīs, nu, mēs... Balcija varbūt jā, ir gatava apdrošināt. Mēs varam Balcijai uzjautāt. Ir kaut kāda tāda, nu, formas daļa, kas, kurai vairāk jāpievērš uzmanību vai nu, vairāk jākopi? Nu, ķiver arī tā varētu būt viena no tām, jā, ja godīgi ķiver. Nu, vispār vārtsargam ir, ko es arī mēģinu ieskaidrot jaunajiem vārtsargiem, ir jārūpēs par savu ekipējumu. Ok, tu esi NHL, tev tur tiešām katru mēnesi pa lielām jauns ekipējums ir, ja tev kā aizsargu nolietojas, paliek bišķiņ pa mīkstu, jau viss dod nākamos. Nu, mums, ja tu esi Latvijas čempionātā, nu vismaz 2-3 gadi tev ar to ekipējumu ir jādzīvo. Un ir daudz nians. Tīpaši par slidām un pieņemsim ķiverēm, kas attiec, kad ir jārūpējis. Pieņemsim slidas, viņas ir jātīra pēc ledus, lielākā daļa viņas netīra. Nu, tādas slepes atstāja. Viņas ir jānoslauka, mēlītes ir jāizņem ārā, tās te pēdiņas ir jāizņem ārā. Kāpēc lielākā daļa viņas neņem ārā? Kas tur notiek? Tur ir tās skrūvas, tur ir kniedas, tur krājas mitrums, tur nekas nežūst, tur visāk rūsēt, pūt un visi izšķīst. Tas pats ir ķiverē, arī es teicu, nu, vismaz reizi mēnesī ieej ar ķivera dušā. Riktīgi izkalo viņu zem ūdens un pamazgā. Jo arī mums ir skrūves, te iekšā ir skrūves un viss ar sviedriem, ar to ūdeni, viss sāk rūsēt vienkārši. Es pats tagad izjaucu savu ķiveri, man arī jau divas skrūves pilnībā jau izrusējuši. Tā kā, nu, pa ķiveri ir jārūpējis, jā, ja tu gribi, jo tomēr viņi ir ļoti dārga, nu jau maksā virs 1000 eiro labi ķiveru vārtsargu un... Ja tu gribi, lai viņi tev kalpo ilgi, tad ir pa viņu jārūpējis. Jā, tas pats arī ar slidām. Klauna, OHL playoffi nevis tuvojās, bet ir jau klāt. Zemgalē jāsāk no pusfināla, bet nu, mēs te arī esam sprieduši. Jau man pirmo reizi mēs spriedām vēl kaut kad, cik ir pagājis jau kāds pusotrs gads laikam, par to, kā uzlabot OHL. Kā padarīt viņu interesantāku cilvēkiem no malas, jo man šeit ir diezgan daudz tādu, kas jāpievēršās play-off laikā, it īpaši finālā, jo tur arī netīšām var ieslēgt televīzijā viņu, nevis, ja tu pats meklē, bet nu, gan jau tu arī pats par to esi domājis, kā OHL varētu padarīt interesantāku. Nu, kas būtu jāmaina, kas būtu jāievieš, kādus eksperimentus tu pamēģināt, un tev ir kaut kādas tādas idejas, par ko tu esi aizdomājies, nu, ka varētu vismaz pamēģināt šo. Es domāju, katrai komandai būtu jābūt cilvēkam, kurš ar to nodarbojas. Kurš nodarbojas ar reklamēšanu, fotografēšanu, kurš ar šīm marketinga lietām nodarbojas. Bet viņam jābūt labam cilvēkam. Ir klubi, kas labi strādā. Nu, Facebook, Instagram, TikTok, es par šīm lietām runāju. Kurbats ļoti labi strādā. Nu, Kurbats strādā labāk nekā, man liekas, Latvijas izlases. Jā, Kurbats, piemēram, strādā ļoti labi. Katrai, es uzskatu, ja katra komanda tā strādātu uz marketingu, tas būtu jau liels pienesums. Jā. Jo, nu, pieņemsim tā, mēs esam pēdējo 2 gadu čempioni Latvijas. Bet, ja mēs pastāmies uz followeriem, tad Kurbatam tur divreiz vairāk ir, pieņemsim. Jā. Tas nozīmē, ka viņi ļoti labi strādā. Un tur arī pagājuši gadu uz Igaunijas čempi gāja cilvēki. Tas ir viens, nu, kaut kādu vismaz minimālu, bet, nu, uztaisot šovu pirms spēlēm. Nu, tas tev neprasa nekādas līdzekļus izslēgt tās gaismas arēnā. Nu, vismaz to vienu, to projektoru uzliec vismaz un, nu, kaut kā izsauc savu komandu un kaut kādu mūziku uzliec komandas normāli. Nu, visu, neko tas neko daudz neprasa, jā. Es nesaku lazer show un tur dūmas, to pat nevajag, jā. Ašers uzstājās. Iluzionists. Jā, un jo mēs pagājuši, kad bijām Esisā, nu, visām komandām ir tie šitie pregame shows, jā, ķipa, kad izsauc to komandu un tā, un, nu, tas neko neprasa, uztaisiet.
no standarts ir vienkārši ej uz ledus, kad gribi, gaismas deg, un tad, kad jau mēs esam uz ledus, tad laukumā sagaidām, ja tur kā zemgala. Tā kā, nu, bišķiņ piedomāt par to pirmspēles kaut kādu šovu. Nu, cilvēkiem arī patīkam ir, viņš atnāk ir īpaši kādiem bērniem. Wow, gaismas izslēdzās, mūzika sāk skanēt, wow, tur kaut kādas, nu, izsauc, tur, nezinu, starta piesnieki varbūt izsauc, jā. Tas būtu ok, mēs esam, man ļoti patika, izsauc starta piesnieki tikai. Jā, Vācers un starta piesnieks, pārējie nav, pārējie, piemēram, uz benčēri, jā. Tā kā, kaut ko tādu noteikti, nu, par lietuviešiem mēs runājām. Tās es uzskatu, izslēgs. Jā, tās maybe būtu liekas komandas, kaut gan arī, tieši, man liekas, hokeja punks, jā, viņi pēdējā vietā, bet arī viņiem baigi labi Instagram strādā. Tur visu laiku ir meiteni, kas tur uz benča ir, filmē, spēles laikā liek. Tas viņiem labi strādā, tur sapurnos. Viss pārējais un, nestrādā. Jā, bet starp citu, jā, tiešām marketings bija labs, un arī starp periodiem kaut kādi tur viņam bija kaut kādi konkursi. Viņiem bija, tā kā Armands Simpsons, jā, Dinamo laikos, kad visu laiku runā spēlē. Viņiem bija tāds cilvēks, tā kā uz to viņi bija piestrādājuši. Un arī tur cilvēki kaut kādi nāca spēlēm. Nu, varbūt nevajag rādīt tās spēles Zemgala pret enerģiju, ja, vai tur vai HS Rīga pret Pankiem, ja, bet varbūt rādīt mazāk spēles, rādīt, teiksim, tā top 4 komandu spēles, bet tad ar kaut kādu, piemēram, studiju. Ja, vot, kā jau pusstundu pirms tam parādu, vot, kad, vot, piemēram, tur vienu, divas spēles nedēļā, mēs tikai rādām, ja. Bet interesantas spēles, kur vismaz būs kaut kāda cīņa, kur ir kaut kāda meistarība, un tad arī bišķiņ, nu, davai, tad bišķiņ vairāk kameras saliekam un kaut kādus arī ekspertus, lai parunā par to hokeju, ja. Nu, jo, nu, es gribu redzēt statistiku, cik cilvēki skatās tur šitās, nu, spēles pret lietuviešiem, ja. Nu, redzi, Jelgavā tagad bortus nomainīja. Nu, tas arī, nu, tomēr to vizuālais ir pirmais, ko tu ieslēdzot, tu redzi, nu, tie paši, tie apdauzītie borti netīrie, kur nav neviens reklāmas, un tad ir vienkārši melnbalts borts aiz vārtiem. Nu. Nu, ja mēs runājam arī par Mogo Hallu, nu, tās datoru tumbiņas, kas ir pieskrūvētas pie kriestiem, nu, cik ilgi, nu, nu, tā mūzika, es visi kārtībā, nu, bet, nu, lūdzu, nu, nomainiet tās tumbas, nu, nu, skatītājiem tas ir svarīgi, es teikšu atklāt. Jā, tas... Nu, tas bija arī tāds, nu, nu, nabadzīgi. Jā, mēs taču kļuvām par čempioniem tur pagājušajā gadā. Mums pat neuzlika We Are The Champions. Mums vienkārši bija klusums halē. Un, nu, bija, nu, protams, mums prieki bija, un, jā, bet, nu, come on, nu, mēs kļūstam par čempioniem, nu, pat neskan mūzika. Tā kā, nu, tas bija tāds, jā. Kā jūs turēsiet to tonu augšā, lai būtu uz play-off otro kārtu, nu, kas nāks pretī būtu? Tādā, nu, sportiskā līmenī, jo viens tas, protams, trenēties, bet kāds tas plāns gatavoties? Spēļu tonusā jau tu nebūs, jo tagad mums ir pauzes tonusā, būs tie, kas, nu, kurbas būs tonusā, ja, un tie, kas spēlēs ceturtdaļu finālu. Bet, zini kā, nu, arī tā pa visu sezonu kopumā, viss bija mums baigi labi likās. Mēs tā pamanījām, mēs arī kā treners un spēlētājs, es pamanīju, kad daudz bija tādā bišķiņa jau šokolādē dzīvoja, nu, mēs divus gadus jau esam paņēmuši, šogad esam pirmie, visi kārtībā, ja, un, bet, ja jūs redzējāt, tad sezonas beigās mēs zaudējām Imogo, Ikurbanam, Ipantērām, un tas bišķiņ mūs pamodināja. Tas mūs bišķiņ pamodināja, ka nemaz nav viss tik labi, kā liekās, un es nebūtu neuzskatījuši, ka mēs esam favorīti. Ja jūs pasīsties uz sastāviem, tad tādā pašā Mogo, es domāju, vai Kurbadā, meistarība būs vairāk. Pieņemsim, tur, nezinu, izspēlēt vairākumu, jā. Tā kā mēs, jā, ja būtu Mārtiņš Karsams palicis, ok, jā. Bet mums nav Gīns Meija, mums nav Jekīmovs, tur Ozoliņš, un jā, mums nav tādi. Nemaz tik meistarīgi spēlētāji, tā kā mums ir jāstrādā uz 100%, nekas nemainās, ne jau mēs tur easy-peasy vinējām tos divus kausus. Tikai tad, ja mēs visi strādāsim, grauzīsimies un galvenokārt tā būs aizsardzība, jo to arī parādīja tās spēles pret Mogo, tur rezultāts visu laiku ir 1-1-1-2, un aizsardzība Vācerka spēle, tas būs galvenais, mums ir jāgraužās, jo mēs nebūs tā, ka es zinu, ka mēs it kā esam favorīti laikam pie bukmēkeriem, ja, bet tā nebūtu nav, tur ir iespējas visiem. Tev patīk sadarēt vai izteikt prognozes? Jā. Rihards Cimermans play-off uzspēlēs?
Jā. Uz ko mēs darām? No, labs jautājums. Uz vendenu ūdeni mēs varbūt varam sadarēt. Nu, nē, kaut ko lielu. Garlaicīgi. Lielo bačuku kaut nu, kā. Nē, nu, nē, nē, nē. Uz ko, nu, ko tu piedāvā sadarēt? Nē, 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 noliedzēji. Nu, paka, tu jau izteic derības. Es nebiju gatavs. Nu, man jau vajadzēja tikai atbildi pārēc. Nu, paka, nu, Rihard, nu, ar tev kaut kādu ideju, nu, uz ko, ko mēs varētu sadarēt? Nu, ja es uzspēlēšu play-offos un ja es pacelšu, tad uzveicinu man vēlreiz. Mēs varam to sarunāt. Mierīgi. Būs vēl ko runāt, ne? Jā, noteikti. Tad jau pastāstīšu, kā gāja. Kā gāja, jā. Kā saka, aizkulises arī pavērs. Paldies, Rihard, ka atnāc uz sarunu. Un, nāc vēl. Nāc vēl, jā, nu cerēsim, ka nāks vēl. Bet, nu, es domāju, ka viegli play-offā nebūs. Viegli nebūs, nebūs viegli, šogad. Bet darīsim visu. Nebūs viegli, bet darīsim visu, lai pacelt to kausu. Jūs jau beigās, man liekas, arī paši tādi esat interesēti, lai nebūtu viegli. Pašiem būs interesantāk. Pašiem sarežģīts jau dzīve. Nu, lai nebūtu tur 4-0, kadrā spēlē 5-0, katrā atsevišķā mačā. Tur. Nu, galvenais, lai skatītāji un šovs ir. Nu, jā, nu, jā? Galā, galā. Tas gan jau, ka būs. Finālā varbūt saņemt. Uz play-offiem jau nāks cilvēki. Jā, jā. Būs, tur jau arī būs. Latvijas televīzija būs. Tur. Uz play-offiem jau ir ok. Nu, uz finālu. TV6 būs. Tagad jau TV6 rāda Latvijas televīzija. Nu, es tu jau spēlē, tu jau nezinu, kas rāda jā, mums īstenībā. Pagājušajā gadā arī bija TV6. LTV vairs nerāda. Diemžēl. Finālu nerāda vairs. Nē. Nē, tagad TV6 rāda, jā. Kārtīgai televīzijai iedod pastrādāt. Ko es varu teikt? Mums vispār nedod finālu. Ko tu vari teikt, Sportsens TV. Paldies tu arī par, tur komentēs, tad citu, visu labu. Jā, paldies. Es labprāt, ja godīgi pakomentot kādu spēlu. O, starp cīstu. Tā kā, ja kas, varam okay. pamēģināt. Bāc, bet grūti tev būs trenēt, spēlēt un komentēt. No, interesanti. Pasīsimies, ko abos tagad darīs, maš arī komentēs. Jā. Pavasari. Es ļoti ceru, ka es īstenībā gribētu studijā labāk. Varbūt arī, jā. Jā, viņš studijā būtu. Ja godīgi, jā, mans Rokins ir apnicis, ka viņš tajā studijā visu laiku ir. Es gribētu ābolu studijā. Paldies, ka skatījāties. Paldies. Visu labu. Visu labu.